šajās brīvdienās. Abām šodienas loķēts. Viņš sāk savas komandas uzbrukumu. Mēģina presingot Daugavpiliešu uzreiz trīs spēlētāji. Bija aplenkuši Knapši, kas šobrīd mēģina izveidot uzbrukumu Bumba Toresam, atspēlē uz priekšu un City. Varbūt domājot par to, ka tomēr ir pieredzējušāki spēlētāji un zinās, ko ar to bumbu darīt. Nu, un atkal Liepājnieki uzbrukumā. Daugavpils fani atbalsta šo te tiesneša lēmumu. Daugavpilieši mēģinās izveidot savu uzbrukumu. Aktīva cīņa par laukuma puses. Ātrs uzbrukums. Ļoti labi. Liepājniekiem fair play komandu izpildījumā. Tālāk piespēle. Pret. Liep. Sokolovs. Bumba atkal Liepājniekiem. Bet tomēr tiesnesis fiksē pārkāpumu. Saka pārspēlēt. Bumba atkārtot tiks ievad. Toms Gūts nāks laukumā Liepājas komandai. Bīstami! Un 11 socitēns. Tāda liela būzna priekšā bija, ka Vārenko nevarēja vienkārši visiem pārliet un kaut ko izdarīt. Un tagad Vārenko, tagad labi. Liepājnieki. Nāc Jelgavnieki. Ievad bumbu spēlē no sāna līnijas. Labi pret Malašonok nospēlēja. Liepājnieki pārāk ilgi vilcināsies. Centrējums un pirmais stūrsitiens jau droši pārtvēr šo piespēli. Hošino labi nospēlēja pie bumbas pārtvēršanas. Tiesnesis parāda, ka no citas vietas jāieraida bumbas spēlē. Pirmajā puslaikā arī momentu Jelgavniekiem bija vairāk Liepājniekiem. Zēns, peramais puikas šajā čempionātā un jau ar pirmajām kārtām Daugavpils komandu Pilaus, Aleksandrs Baturinskis un Georgi Diaknišvili. Līdzjutēju, ja par atraktīvo līdzjutēju pulciņiem sektoru, cik es sapratu no spēles informātora, arī spēles starplaikā būs dažādi atrakcīvai konkursi, ko varēs kādu simboliku vai kādu balvu. Vienēt kāds no līdzjutējiem. Jaunums ir arī tas, kad ir sācis darboties Liepājas futbola kluba mājaslapa, tātad futbolklubs.liepāja.lv. Tā kā visa aktuālā informācija noteikti tur būs jums pieejama. Tāpat ir pieejama tagad stadionā Liepājas futbola kluba atribūtika, tā kā variet iegādāties dažādas maiciņas, tēkrekliņas un cita atribūtika. Tā kā arī šis varētu būt atspaids jaunizveidotajam futbola klubam Liepāja. Hošino pārtvēra šo piespēli, apturēja ātri preduzbrukumu Daugavas izpildījumā un Daugava Rīgas standarta situācija. Vārtsargs atvairī soda sitie. Nu, bīstams moments. O, šoreiz noteikuma pārkāpums. Spēriens pa kāju Liepājniekam. Tā, Jānis Igaunieks iepriekšā spēlē guva vārds un ir viens no rezultatīvākajiem visā virslīgas čempionātā, tāpat kā Kristaps Grebis. Nu, pagaidām Daugava vairāk kontrolē bumbu redzam. Un Liepājnieki atkal izraida bumbu ārā no sardzes zaudējumu.
25 minūtes jau aizritējuši pirmajā puslaikā. Samērā līdzīga spēle un Kristaps Grebs var izrauties. Peha. Maina malu uz Hošino. Nu, kustība laukuma centrā ir Liepājniekiem laba. Daudz iespēlēja Grebim, nu pārtvēr šo piespēli, labi spēlē Hošino, nu te jābūt brīdinājumam. Nu tā arī notiek, ceturtais numurs, Oļegs Solovičs saņem brīdinājumu. Ļoti bīstam izrāvās Keisuke Hošino jau uz vārtiem, nu un apzināts tvēriens. Es kreklu aiz rokas, apturēju šo bīstamo caurgāju, lai Liepājnieki šo sodu sitienu, nu un nevisai veiksmīgi. Jūdijās Torres. Hošino labi nospēlēja bums pārtveri. Vismīgi nospēlē Roškovskis un jau bumbu piemēca spēlētēm. Kalns uz priekšu tālāk Kalniņam. Kalniņš saglabā bumbu. Pret viņu gan izstās bija noteikuma pārkāpums. Jā, tieši tā. Bija noteikuma pārkāpums. Hošino veiksmīgi nolas situācija. Atņem bumbu palo un šķiet bumba. Jā. Vēl viens centrēm soda laukumā un atkal apakaļ uz Fjodorovu. Neliela saspēle. Stūglis ar bumbu, sitiens, Roškovskis un... Lēt bumbu vairāk nekā Jūrmalnieka. Nu, ļoti labi, ka Jūrmalnieka gūma vārds. Pietiekam ātri. Šeit Torres labi pametra galvas ar bumbu. Tālāk var gūt... Diego Silva. Komandas treners Gošo Petkovs. Liepājnieks sās. Patīk uzmundrināt savus spēlētājs. Jā, nu pārāk jau daudz Jūrmalnieks sāk saspēlēties pie savu sodu laukumu. Asi, asi. Nu, Japāns ļoti asi nospēlēja. Nu, ļoti būtu patīkami, ja mēs šīs divas komandas atkal redzētu. Atvainojos, labs uzbrukums Liepājniekiem un 3-0. Ļoti klasisks pretuzbrukums. Jāsteidzēs aizsardzībai. Pagaidām ar maziem spēkiem un ātri apturēt šis pretuzbrukums. Nu, Hošino labi atrod Iļu Šačinu. Šačins tādā plašniecē. Un tagad ļoti labi, uz priekšu var izrauties Humarašvili, bet tad, kad viņš tiek apsteigts, un šoreiz uzdevuma augstumos ir atkal Hošino. Atgriezies sākuma sastāvā ir Kristaps Grebs, Liepājnieku sastāvā. Nu, Krišs Kārkliņš atkal iemantojas uzticību no trenera puses. Torres, Zūtner Šačins, ko mēs ierasti redzējām biežāk sākuma zaudējumiem čempionātā. Dmitrijs Kmis. Nu, neizdevās sitiens. Rezultāts bija 1-1, ļoti ātri Jelgava. Izvirzījās vadībā, toties tāls sitiens Guts izpildījumā. Vārtsargs vietām, toties... Pirmā puslaika izskaņā meta Latvijas universitāte izlīdzināja rezultātu. Nu, būs man iespēja kaut kur ieskatīties kādā interneta vietnē, pateikšu Edgaram Gauračam, Spartak spēlētājiem 5 gūtu vārta, ka šie trīs spēlētāji guvuši visvairāk vārtus ar slovāku leģionāru Ivan Pečs trūkumu. Hošino saglabā bumbu centrējums, varbūt var ilgāk pieturēt. Viens no pēdējiem varbūt uzbrukumiem, sekmīgajiem, kas varētu nest kādas augļas un noteikuma pārkāpums. Pret Hošino noteikuma pārkāpums. Nu, jau kurš tāds noteikuma pārkāpums arī nepalīdz viesiem Jūrmalas Sparta komandai Liepājnieki. Prātīgi lēnām sagatavos višais standarts situācijas. Uzbrukums pa kreiso flangu centrējums. Un šoreiz noteikuma pārkāpums. Mums klusēja, tā teikt, labi ir līderu grupiņā. Nu, aizmuguri netiek fiksēt. Labi nospēlēja Keisuke Hošino. Armands Petersons uzbrukums smailē. Futbola centru un labs moments. Nu, šoreiz tikai veiksme. Glābi Liepājnieks no vārdu zaudējumu. Un
15. Minūtē Jelgavniekiem bija reāla izdevība izlīdzināt rezultātu. Nu, pagaidām stūra sitiens. Jā, nu, Jelgavniek arī ir Jelgavniek. 9 spēlēs 17 punktu un Daugavpils Daugava 8 spēlēs 15 punktu. Nu, varam teikt, ka šīs četras komandas tā diezgan blīvi. Tā, tik cik aprīlī mums bija šeit ļoti brīnišķīgs un silts laiks, mājas nedaudz pagaidām nelutina. Nu, noteikumu pārkāpums netiek fiksēts, nu tur arī nebija, vienkārši uzskrēja aizmuguri. Meta Latvijas universitāte uzņems Skonto komandu. Košino, laba piespēle Dāvim Ikauniekam, centrējums. Uz maiņa iznaukošais Kristians Torres saņēma brīdinājumu Pakovskim. Biļešu cenas 5 eiro. Ja jūs iegādāsieties biļetes līdz 20. datumam, tad būs visu otro puslaiku Diaknišvili spēlē. Stūra sitiens. Nu arī Diaknišvili tikai redz, kad 3 reizes